Turpinoties būvniecības sezonai, Daugavpilī intensīvi notiek darbs pie ceļa infrastruktūras sakārtošanas. Šim mērķim pašvaldības budžetā šogad ieplānots vairāk nekā 1,300,000 eiro. Lielākā daļa no summas, jeb 812,000, paredzēta Smilšu ielas posmu no Valkas ielas līdz Jātnieku ielai sakārtošanai. Citu ceļu uzturēšanu un remonti šogad izmaksās vairāk nekā 500,000 eiro. Kopš gada sākuma šī gada plānā bija 18 ielu posmi. Uz doto brīdi darbi ir veikti jau pusē, jau noslēgušies remontdarbi palika vēl puse. Tanī skaitā arī Jātnieku ielas daļa, ja, un sakarā ar Smilšu ielas un Jātnieku ielas remontdarbiem šeit bija ļoti intensīva kustība. Un tik tiešām speciālisti apsekoja un deva tādu slēdzienu, ka vajag uzsākt kaut daļai šogad Jātnieku ielas posma remontdarbu, sevišķi krustojumā ar Šāro ielu. Prioritāri tiek sakārtoti sliktā tehniskajā stāvoklī esošie ceļi, ko nosaka pamatojoties uz speciālistu novērtējumu un arī iedzīvotāju sūdzībām. Steidzamākos darbus iekļauj ceļu remonta 3 gadu plānā. Taču atkarībā no reālās situācijas, ja kādas ielas tehniskais stāvoklis strauji pasliktinās, apstiprinātajā plānā iespējamas izmaiņas. Mēs domāju pieņēmām zināšanai saimniecības komitejā 3 gadu plānu, ja, bet es vienmēr esmu teicis, tā nav dogma. Uzreiz pēc ziemas sezonas pavasarī komunālās saimniecības pārvaldes atbildīgie darbinieki veic ielu apsekošanu un jebkurā gadījumā, pat pieņemtajā tādā plānā. Ja mēs redzam, ka mainās prioritātes, ja, tad mēs arī veicam izmaiņas darbu, teiksim, grafikos un objektu nosaukumos. Tā piemēram, aizvadītajā nedēļā sākās būvdarbi aizpilsētas ielas posmā, kas sākotnēji nebija iekļauts 2023. Gada darbu sarakstā. Taču tā sliktā stāvokļa dēļ tika rasta iespēja veikt sadragātās brauktuves remontu. Mēs redzam, ka arī aizpilsētas ielas daļā, kura bija ļoti neapmierinošā stāvoklī, tiks veikti šogad remontdarbi. Nu, tas ir tāds pamatots lēmums, jo apkārt dzīvojušo daudz dzīvokļu dzīvoju māju automašīnu īpašnieki ir bieži sūdzējušies, ka ir liela problēma izbraukt šo nelielo gabalu. Nu, pašvaldība iet pretī iedzīvotāju vēlmēm, ja, un tas tiks izpildīts šogad. Viens no sāpīgajiem jautājumiem joprojām paliek grunts ceļu sakārtošana. Pašlaik to kopējas garums pilsētas teritorijā pārsniedz 115 kilometrus. Līdz ar to nosvaltēt visus vienas vai pat dažu sezonu laikā diemžēl nav iespējams. Taču darbs šajā virzienā neapstājas. Tā piemēram jūlija vidū pieņemts lēmums ņemt aizdevumu avotu ielas 2 posmu pārbūvei. Pateicoties dienas operatīvai darbībai ir akceptēts kredīta saņemšana valsts kasē, un šogad mēs turpināsim to programmu par grants ceļu sakārtošanu un avotu ielas abas puses šogad tiks sakārtotas, jo arī šeit bija ļoti daudz sūdzību un iedzīvotāji pamatota neapmierinātība. Nu, pamazām mēs veicam to, ko mēs solījām. Šogad Daugavpilī tiek īstenoti vairāki ar ceļu infrastruktūras uzlabošanas saistītie projekti. Tranzītielu remonta programmas ietvaros atjaunots Daugavas ielas posms, nomainīta Saku Lūkas 18. novembra ielas 16 rajonā un atjaunots asfalta segums pie Lielās Gulbju ielas krustojuma. No autoceļu uzturēšanas fonda līdzekļiem tika finansēta remontdarbi Avuņu ielas posmā, bet par pašvaldības līdzekļiem sakārtots Jelgavas ielas posms, Ūdens iela, Kaunas ielas posms un Cietokšņu ielas daļa. Plānā ir arī Dostojevska ielas posma, Daugavas un Imantas ielu krustojuma, 13. maršruta autobusa gala pietura sapļa, Vainotas Zintura Vasarnīcu ielu krustojuma un citu objektu sakārtošana. Plašāka informācija par aktuālajiem un plānotajiem remontdarbiem un ar tiem saistītiem satiksmes ierobežojumiem apkopota interaktīvajā kartē pašvaldības vietnē daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils Valstspilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.